Priekš vlogu sākums, Hypertown diena, šodien ir 15. Februāris, Elīna ciemos ir. Un kas ir šis izstāsts? Tas ir konfektes ar taviem mīmiem. Ok, man jāizvēlās? Jā, tur jāizvēlās. Darba ierodos stundu vēlāk nekā paredzēts. Tā negrib rīt uz darbu, pateikšu, ka esmu slims. Divi jau par darbu ir, ok? Čau! Man ir šāds. Mans teksts. Vai arī, ne, kur tur nebija vēl viens ar viņu? Cool. Paldies. Ciemās ir audzējis un prozījis. Es tur iekšēju. Jāspiešu tā poga un jādzver. Kur poga? Te. Tas ir standarts. Ok, cool. Es pasmaržošu vienkārši. Pasmaržo. Vai padzeries vienkārši. Nav pēc alkohola, kas tur iekšē. Oi, ne, ir daudz alkohols. Wow, bet ir tik garšīgi. Sīrups tāds. Čau, YouTube! Klausies, kas tev pa lēcu? Šitā ir laba lēca. Šitā reāli laba lēca. Čau! Ķēdī sajien. Again, this motherfucker, atkal viņš filmē. Atkal viņš mani filmē. Atkal būs tā kā no dzimšanas dienas loga, ja? Izi ārā! Gač! Nu? Viss ies ārā. Tagad šodien cieši. Vlogs vlogā? Jaunais uzkapājam. Vai ne? Būs kā teiks, vai ne? Nē. Viņš kā Ieva arī nekad nav karsts. Labs līdz, davai vēl tiek. Čau visi. Man patīk tāds vietas sagavas sieva. Ja Thailands esi aizmirsis. Ā, čau Denī. Čīter. Tas ir tas čīters, čīters. Čau. Golems. Es esmu pie piepūšamajiem atračiem, ne, bet šitiem ten batuta, ne, bet, jā. Tu ies laikāt, jā? Jā. Ok. Audzējs, alkoholiks, Elīna, tev arī alkohols ir? Nē. Tu gribi no manim? Ir tāda lieta, jā. Kad... Reči, šitā situācija sākvēja. Viss kož. Elīna kož, es kož, Drē kož, Rozi, tu... Rozi, nekož. Un audzējs vislielākais, viņam vislielākā glāze ir. Pilna ar alkohola. Tīru. Check my style. Tātad, es nāku no ielām. Tiešām. Man ir liela māja. Un audzējam ir īsa kāja. Tu ir stresa banāns. Man ir stresa banāns, mani sauc LV Jarāns. Es esmu 90% gadījumos hlamā. Viss. Yeah. Dzērien. Ait. Vēl? Ko? Tu vēl dzeres? Nē. Man, would you get in happy season? Tas ir tas ārsts no roleplay. Neko. Čau. Jautri? Jā. Jā? Es ļoti labi pavadu laiku. Nu, kaut ko filmē, ja? Jā. Es neko nefilmēju. Es tev vajag šitā. Sveiks. Šitā var pasveicināt. Čau. No. Rīgi. Mā, šis ir otrais variants man šodien. Silvis. Tā, nopietni. Tu jau senčies, vai ne? Rīgi, zin, ka ultimētē, ka tevi jāsasveicināt. Mēs esi funkciju mazo. Hai. E, Krčau. Bet tā izaus ir pasjāks. Abonējiet. Jā, abonējiet, kaņep. Nē, es gribu uzpājumu, bet nu arī var kaņep. Bet jāabonē, gang shit. Dabu jālaik. Oh! Viens.
O, oh, yes, šitāds. Man nav šitāds. Wow. Uzmanī. Nu, nē, mēs apilēs. Ar divi. Bro, skaita ar divi būs. Labākais tonīs uz planētas, ja kas. Ā, nu. Jā, tā ir labākais skaita spēle. Būs tev ko krāt. Paldies, Lielis. Selfie. Jā, o, šitā, te kaut kā. Ir vīņu sarkanais patlājums.